23. maijā, kad Inesija dzimšanas diena, kā bija laiks un vēlēšanās, tie pulcējās šeit. Ja tev trūka zilo zien, trūks man vaskarite līš. Ja tev trūka zilo ziedu, trūks man vaskarite līš. Kam tie kalni, kam tās lejas, kam tie kupli uz olīņ? Kam tie kalni, kam tās lejas, kam tie kupli uz olīņ? Rudziem kalniem iežiem lejas, bitēm kūpli. Un tādi mākoņi nav bijuši. Tur ir tēru, tur man tika, tai mazāji groziņā. Tur es dzēru, tur man tika, tai mazāji groziņā. Jāizmirst vārds. Tur man tika, tur man mūžam neapnika. Šur tur it nekur, groziņā zem galda. Šur tur it nekur, groziņā zem galda. Dzīvo dzīvi dziedadams, un aiziet kapam garām. Ieraugam Matīša centrā soliņš uzraksts. Ko nu tālāk ratīšos, palikšies Matīšos. Viņš jau ir tur tajā laukumiņā. Jā, ko nu tālāk ratīšos, palikšies Matīšos. Es nezinu, kas tiem Matīšiem pat tādu maģisku kaut kādu spēku, nespēku, bet man tās, ka mēs dzīvojām Tukumā, viņš vienmēr teica, man mīļā Matīša draudze. Tā kā gājām dziesmu svētku lielos gājienos, nu tas jau ir visu padēļ laiks, viss Rīgā, kas sauca no ielas malām, tikai sauca, lai dzīvo Matīša draudze, nevis koris, bet Matīša draudze. Viņš ir folklorizējies, tas nozīmē, ka tur ir kaut kāds stāsts apraudzējies. Un patiešām tad, kad meita man atveda no Rīgas šos darbus un mēs izsaiņojam, man tā uzreiz tā au, tā bija pārsteigums. Ko es uzzināju par Vitu, to es visu atradu internetā. Pati viņa stāstīja, pateica pa telefonu man darbu nosaukumus un izstāstīja, ka viņai kopā ir bijuši 40 personāla izstādes un ļoti daudzās vietās. Viņas darbiņi ir arī Japānā, Ķīnā, Eiropā gandrīz vai visās valstīs. Un internetā es izlasīju, ka viņa ir dzimusi 51. gadā, mūsu paudze. Viņai profesionālā izglītība, viņa ir mācījusies Jāņa Rozentāla Rīgas mākslas vidusskolā 63. līdz 70. gads. Un pēc tam mākslas akadēmijā glezniecības nodaļā no 70. līdz 77. gadam. Viņa absolvē akadēmiju pie profesora Eduarda Kalniņa, un papildinājusies ir PSRS Mākslas akadēmijas aspirantūras meistardarbnīcā Rīgā. Izstādēs piedalījusies no 76. gada un ir Latvijas Mākslinieku savienības biedre. Viņas darbi atrodas Valsts Mākslas muzeja, Latvijas Mākslinieku savienības un Jelgavas muzeja īpašumā, kā arī daudzās privātu kolekcijās Latvijā, arī Kanādā, arī privātu kolekcijā Amerikas Savienotajās valstīs, arī Zviedrijā, Vācijā. Un viņa ir veikusi pedagoģisko darbu Jāņa Rozentāla Rīgas Mākslas vidusskolā. Laima, jūs noteikti zinat par Vitu pastāstīt vairāk, tādēļ, ka jūs viņu vairāk pazīstat. Inesei viena apaļā jubileja, kur lielākā daļa no jums bija klāta, tas bija arhitekta namā. Un tā bija Ceriņu balle, un mēs meklējām kolektīvo dāvanu Inesei. Un es uzrunāju savu draudzeni Ivonu Vēherti,
vai viņi nezina, kādu gleznotāju ieteikt, no kā mēs varētu iegādāties glezni. Un tad viņa parādīja man internetā Vitas gleznes, un tā Ines īpašumā nonāca Ceriņa, kas tagad ir Anglijā pie Maikla. Jūs atceraties, ka mēs tenī bēru dienā uzdāvinājām viņam šo gleznu, un tādā sakarībā nu tā Vita tik meklēta tagad. Es zinu, ka Edvards Kalniņš bija viens no vissmalkākajiem gleznotājiem un profesoriem Mākslas akadēmijā, un ka viņa ir došai no viņa daudz ko pārņēmusi un mācījusies, un pēc tam mācījusi citus. Bet tā saistība ar Inesi ir tāda, ka Inesi īpašumā nonāca Vitas Mertas gleznu. Džema Skūme, Imants Ziedonis un filma Neglītais pīlēns cilvēka bērns. Piekrītat kaut ko tādu paskatīties. Trīs filmas, katra 20 minūtes gara. Nu, es domāju, kad tuvojās Imanta 90 gadu jubileja, kas ir 3. maijā, ka tādā veidā mēs varētu sasaistīt šodienu ar to 3. maiju, zināmā mērā. Nu jā, un tad, ja ir kādi jautājumi vai kādas jūsu pieredze ar šiem cilvēkiem, tad mēs vēl varam patērzēt pie kafijas. Tās filmas ir senas, un kādreiz jauns ir kaut kas labi aizmirsts vecais, ja? Nu, kopš 90. Gadiem es esmu uztaisījusi vēl 12 filmas. Vairums no tām ir pilnmetrāžas, kā piemēram par Gidonu Krēmeru, vai par Rīgu, mana mīļā Rīga, vai par Raimondu Paulu koncertiem Amerikā, vai patreiz es aizsākos filmu par Leopoldu Ozoliņu. Man vienkārši uzrunāja viņa radi. Nu, tas tāds šinīs laikos maz pazīstams formāts, tas privātais pasūtījums. Bet ir ļoti interesanti, jo dēls ir filmējis viņu visādās situācijās. Tā skaitā ar Gunāru Meirovicu ir kadri tur. Kā zināms, Leopolds Ozoliņš bija slavens ārsts un arī politiķis un aktīvs atmodas laika Ineses kolēģis. Nu jā, un otra filma ir arī tāda, nu, līdzīga kā šī, bet ar jauniem cilvēkiem no 13 līdz 30 gadiem ar īpašām vajadzībām. Un visi tie izvēlētie jaunie cilvēki ir ar kaut kādu savu dzīves mērķi un vienkārši arī fiziski skaisti, tikai nokļuvuši kādā nelaimē. Jā, jā. Savus cilvēkus, un lai tā pagātne mūs vienoši.